Šodien ceļš mūs ir atvedis uz Lubānas pusi, un man rokās tāds pavisam neierasts un netradicionāls ciema kukulis svaigas visas toknes. Tās paredzētas stārķim, kurš par savu ziemas mājvietu izvēlējies Lubānu. Lubānieši par viņu tur rūpi, savukārt stārķis radījis nelielu ažiotāžu. Daudz vien domā, ka tas ir melnais stārķis, taču patiesībā sildīdamies blakus dūmenim viņš ir vienkārši nokvēpis. Rīta ēdienreizes laiks ir klāt, tāpēc stārķis grozās turpat līdzās mājām gaidīdams savu brokastu maltīti. Čivīti, čivīti, čīva, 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 čīva. Čivīti, nāču čivīti, nāču puisīti, nāču. Čiu, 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 čivīti, beidzot tev brokastis, nāču puisīti. Saka, dabīga atlase, lai, bet ja tu viņu redzi dienā, ja tur kaut kur tālumā tā dabīga atlase, tu neredzi, bet te jāpalīdz. Izdevumi, es par to vispār nedomāju. Daudz dzīvokļu nama tuvumā putnas grozījies jau kopš agra rudens, līdz novembrī apmeties uz palikšanu pavisam. Sākās ar kaimiņu, viņa te meliorācijas darbus, un viņam laikam bija ko lasīt. Vot. Un tūlīt nāca augstumi viss, un vairāk nebija ko lasīt. Un tas Andra pirmā sāka barot, un te viņš sāka arī pieturēties. Un tas grāvis salacietēs, kalu uztaisīja tādu kā lielāku āliņģi. Te viņš pietātroja pusdienu ņēmās, un, bet tas ar tagad izsala līdz zemē. Tādēļ meklēts risinājums, kā putnu padzirdīt. Aiznesu spaini ar ūdeni. Ne, skatos, nu nereaģē. Nu, tad domāju, varbūt bļodu tādu aiznesīšu, tad viņš redzēs. Aiznesu arī nē. Tad ilgi domāju, ai, man ir caurspīdīgs painīšu, pamēģināšu caurspīdīgā. Caurspīdīgs liksies, ka tas ir ūdens. Aiznesu, un tad Jānis man pazvana, ej, viņš dzer, jo viņš ka pāt, viņam vajag tos knābīti noskalot. Taču lielākā rūpe par piebarošanu, padomi kā un ar ko drīkst barot šo putnu, meklēt internet vidē un padoms prasīts arī ornitologiem. Šobrīd jau kaimiņiem savstarpēji vienojoties, izstrādāts barošanas un ēdienas sagādes grafiks. Zivtiņu. Reņģītes nopērku, tad sagriežos šķērēm strēmelītēs, akniņas ar sagriežu, sirsniņas ar turus pusēm un vistu kakliņus ar gaļas āmurīti riktīgi jāizklapē, lai nav redz tie kauli tādi. Un tad arī ar šķērītēm sagriežu viņam, es viņam tādus komplektiņus vienveidīgu nē, bet nu, no visa padruska ēd, bet zivi viņš vairs tā īpaši negrib. Zivi, ja viņam aiznesīs, ja zivs vienmēr paliks gandrīz, jo viņš jau ir pieradis pie labākā ēdiena. Tādaļ arī mēs, pakonsultējoties ar speciālistiem, ciema kukulim izvēlējāmies tieši šo našķi, būdami droši, ka putnam tas neskādēs. Baldies tārts ir gaļādājs, līdz ar to viņš dabā barojas, piemēram, ar kukaiņiem, kāpuriem, ar vardēm, krupiem, kurmiem, čūskām, pat ar zemē likstojuši putnu mazuļiem, līdz ar to svarīgi, ka viņam tiek pasniegt pareizi ēdienu, kas ir svaigas gaļa un zivs, līdz ar to no tāda skatījuma, protams, lubāni dar visu pareizi. Stārķim noteikti nederētu kā citiem putniem tur maizi vai graudiņi, ar to viņam noteikti nebūtu līdzēts, bet jā, svaiguma gaļa un zvīvs tas ir jā, atbilstoši. Putns pabarots, padzirdīts, taču lubāniešus māc bažas par augstumu, jo šajā laikā veseliem stārķiem vajadzētu atrasties ziemošanas vietās Āfrikā. Kad tie, es saku, tie lieli augstumi bija, tad domājam, kā, kur mēs viņu liksim? Nu, kaut pagrabā. Tur ar visu izkārtoju, saklāju plēvēm, saskatījos internetā, kā citi tur bija turējuši Krievijā. Es domāju, nu tos augstumus divas, trīs naktis, lai paliek. Ja ne tur, teicu vīram, dzīsi mašīnu ārā no garažas, paturēsim garažā. Viņu zem jumta nevar dabūt. Nē, viņš tajā augstajā rītā, domāju, atbraukšu, jo nekur neredzēja. Beigās tepat sniegā, bija pāri 20 grādiem. Tauta runāja, būs mīnus 15, pieiesi, saņems. Es gāju klāt, domāju, nabakstai sniegā tur stāv un viss metri četri pielaida un aizlidoja. Taču, kā RTV skaidro putnu pazinēji, satraukumam īsti nav pamata. Ja kaut kādā brīdī parādās, ka viņš varbūt ir savārgušāks, tad, nu, protams, noderētu siltāks un sausāka vieta, bet ja viņš ir veselīgs un paēdis, tad es domāju, ka viņš ir atradis sev piemērotu veidu, kā dzīvot un kā sildīties šobrīd. Tā kā būtībā nu, nebūtu vajadzība viņu noķert un likt kādā nojumītē, es domāju, ka viņš pats tiek šobrīd ar to galā. Taču sildoties dūmeņu tūmā, tas tapis pavisam melns un sākotnēji sabiedrībā pat izskanējuši palīgā saucieni par aizsargājamo melno stārķi, kurš steidzami jāglābjot. Nu, mēs jau viņu redzējam baltu,
un ka viņš tur sāka dzīvot pa tiem sodrējiem, pa ugunskuru, pa skursteņiem, kur apbrīnojām, kā var tādos skursteņa sēdēt, un dūmi nāk, un viņš tur sēž. Tas raisīs jautājumu par sodrēju ietekmi uz stārķa veselību, tādēļ jautājām speciālistiem. Ja gūž stārķis nepavada uz tā skursteņa 24 stundas dienā visu laiku, tad tam varbūt nevajadzētu ļoti nopietni ietekmēt viņu veselību, lai gan, protams, es neesmu pati saskārsies tādu veidu pētījumiem, jo kopumā baltā stārķa būšana ziemā šajā laikā, tad tā nav ierasta tāda praksa un tas nav bieži. Kur nu vēl baltais stārķis, kurš dabiskā veidā pārtapis melnajā? To, kāda būs putna turpākā dzīve, to skatīsim pavasarī. Taču lubānieši cer, ka stārķis vīs ligzdu un dibinās ģimeni. Taču, ja nolems arī nākamgad nelidot projām, tiks apmīļots, pabarots, padzirdīts, žēlots. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV.